Kohēzijas politika varbūt neizklausās kā tā pati aizraujošākā tēma, bet tas ir ļoti svarīgs vienotai Eiropai būtībā tāds kā pamat akmens. Kohēzija ir sava veida izlīdzināšanas fonds, kas palīdz mazāk attīstītām Eiropas Savienības valstīm, tādām kā piemēram Latvija, ekonomiski pakāpties līdz Eiropas vidējam līmenim. Šī pievilkšanās pie Eiropas vidējā līmeņa notiek, pat ja ikdienā to nemanām, bet paskatoties plašākā gadu griezumā, izmaiņas ir nenoliedzamas. To savā uzrunā kohēzijas fórumam uzsvēra arī Eiropas komisijas prezidente Ursula von der Leyen. Iekšzemes koprodukts no iedzīvotāju pirktspējas valstīs, kas Eiropas Savienībai pievienojās 2004. Gadā, pieaudzis no aptuveni puses no Eiropas Savienības vidējā rādītāja līdz gandrīz 80% šodien. Konkrēti Latvijas gadījumā gan šis rādītājs ir nevis 80%, bet knapi 70% no Eiropas vidējā. Taču arī tas ir uzlabojums salīdzinot ar laiku pirms 20 gadiem. Kohēzijas politikas ietvaros Latvijā no 2004. Līdz 2021. Gadam investēti aptuveni 9,5 miljardi eiro. Pašreizējā periodā no 2021. Līdz 2027. Gadam pieejami vēl 4,3 miljardi eiro. Tie tiks sadalīti tādiem mērķiem kā viedāka, zaļāka, ciešāk savienota un iekļaujošāka Eiropa, kā arī citiem. Ik pa laikam dzirdam, ka kādas slimnīcas pārbūve vai satiksmes infrastruktūras celtniecība iebuksējusi un tādēļ šie projekti var zaudēt Eiropas finansējumu. Tas satraucas nevien finanšu ministriju, bet arī uzņēmējus, kuru pārstāvi arī sekoja fórumā notiekošajiem. Un tur jāmet ir akmens droši vien ierēģiņu lauciņā, jo ja mēs analizējam, tad tā nav viena divas ministrijas, kas vilcinās ar šo te fondu apguvi. Bet tās ir lielākā daļa ministrijas plus valsts kancelē. Toties pašvaldībās ar Eiropas finansējumu ieguldīšanu veicas daudz labāk. Piemēram, Cēsu novada attīstībā pēdējo 15 gadu laikā ieguldīti 160 miljonu eiro, no kā 100 miljoni ir Eiropas finansējums. Daudzos jautājumos šis Eiropas finansējums zināmā mērā Nu, ir tāds, es teiktu, jaudīgākais, kas nodrošina novada attīstību. Nu, piemēram, Cēsu koncertsāli. Pilnīgi noteikti paši no savu finansējumu mēs tādu nekad nevarētu atļauties. Protams, milzīgas investīcijas izglītības sistēmā, milzīgas investīcijas tai pašā ielu infrastruktūrā, ūdens saimniecībās, siltumapgādes saimniecībās. Kamēr citas nozares cīnās ar finansējumu apguvi, Cēsu mērs Latvijas pašvaldību vārdā aicina Eiropas instances nākamajā periodā pamainīt kohēzijas līdzekļu sadali. Viņa prāt, finansējuma izmantošanas mērķiem jābūt elastīgākiem, jo pašvaldības ir dažādas un vajadzības tām ir dažādas. Rozenbergs arī uzsvēra, lemjot par atbalsta pasākumiem, īpašu uzmanību būtu jāpievērš tiem reģioniem, kuru attīstību ietekmē Krievijas agresija Ukrainā. Kohēzijas politikai būtu jāpievieno ģeopolitiskais aspekts. Uzņēmēji šobrīd iepauzē ar investīcijām, cilvēki pietaupa līdzekļus, ekonomika bremzējas. Tādēļ ģeopolitiskais aspekts mums ir ļoti izšķirošs. Līdzīgu viedokli pauda arī citu Eiropas valstu pašvaldību pārstāvji, bet šādas izmaiņas gan būs iespējamas tikai nākamajā kohēzijas plānošanas periodā, kas sāksies pēc 2027. Gada. Ģirds Zvirbulis, Olas Peršavits, Latvijas televīzija no Briseles, Beļģijā.